Kad Latvijas sarkanā krusta Kurzemes nodaļa nolēma atvērt Ventspilī dienas centru klientiem ar dažādiem kognitīviem traucējumiem, kam deva vārdu ventiņmāju, bija grūti prognozēt, cik liels būs pieprasījums. Šobrīd jau ir pilnīgi skaidrs, cik ļoti šāds centrs bija nepieciešams. Centrā ir vairāk nekā 30 klientu, taču ikdienu to var apmeklēt tikai 10 līdz 12 cilvēku. Mēs piedāvājam savus pakalpojumus personam ar dažādiem kognitīviem traucējumiem, pārsvarā tie ir atmiņas traucējumi, tā ir dezorientācija. Ikdienu dienas centru apmeklē vidēji no 10 līdz 12 personam ar šādiem traucējumiem. Mūsu aktivitātes ir vērstas uz klientu, sociālu iemaņu un prasmju veicināšanu, uzturēšanu, attīstīšanu, lai viņi varētu pēc iespējas ilgāk uzturēt un rūpēties par sevi paši. Dienas centrā ventiņmā ir savs saraksts, tādēļ klienti skaidri zina, ar ko viņi konkrētā nedēļas dienā nodarbosies, un tas viņiem ir ļoti svarīgi. Cilvēkiem ar demenci, kas var izpausties kā atmiņas traucējumi un citiem kognitīviem traucējumiem, tā ir iespēja veikt kādas nozīmīgas pārmaiņas savā dzīvē. Es gribēju tādā organizācijā šeit strādāt, jā, jo tāds darbs ļoti tāds interesants. Visu laiku šeit notiek visādas nodarbības, jā, dažādas, ne tikai kaut kas, bet arī varbūt mēs varam visi kopā kaut ko piedāvāt, ne tikai darbinieki, bet arī centra imtnieki. Centrā strādā trīs brīvprātīgie darbinieki. Viens atbild par muzikālām nodarbībām, otrs par fizioterapiju, bet trešo, Spāni Andreasu, centra klients sauc par mūsu dzirkstelīti. Andreas strādāja kā brīvprātīgais darbinieks arī savā dzimtenē. Viņš atbrauca uz Ventspili, lai studētu Ventspils augstskolā. Tikko kā ieradies, tā viņš tūliņ pat meklē sarkanā krusta pārstāvniecību šeit. Viņš ierodas centrā reizi nedēļā, un šīs tikšanās reizes ar lielu nepacietību gaida kā centra klienti, tā arī pats Andreas. When you are working with all strādājot ar cilvēkiem gados, es veicinu savu sociālo un komunikāciju prasmi pilnveidu. Vecāka gadagājuma ļaudis ir ļoti atvērti. Viņi uz pasauli raugās pozitīvi, mīli jokoties. Es mācos par administratīvo darbinieku, un kas zina, iespējams nākotnē strādāšu tieši sociālajā sfērā. Social sector. Padzēruši rīta tēju, centra klienti ķeras pie dažādām aktivitātēm. Viena zīmē, citi pārunā, kas jauns notic dzīvē, bet, piemēram, Marijai ļoti patīk adīt zeķes. Ko varu paveikt, to daru. Kam jūs ēdat šīs zeķītes? Gan kādam uzdāvināšu jaunajā gadā? Jāna Mileškina apmāca centra klientu spērļošanā. Ne visiem tas padodas, jo jābūt tomēr labai redzēji un stingrām rokām. Taču rezultāts priecēja ikvienu. Es rādu meitenēm, kā sevi skaisti izrotāt, lai jaunajā gadā būtu skaistas. Piemēram, veidojam arī dekoratīvu koku. Lūk, uz palodzes var redzēt. Lūk, meitenes šobrīd veido sagatavas turpākam darbam – manas zelta rociņas. Dienas centrā laiks aizskrien nemanāmi. Šķiet tikko kā atnākuši uz centru, taču pulkstens jau rāda divu dienām. Tātad laiks pusdienot un doties mājup. Taču jau nākamajā rītā visi atkal satiksies un dienu iesāks dziedot himnu, kas uzrakstīts speciāli šim dienas centram par godu. Lai mums gadu arī daudz, nav tā liela bēda gan, šodien visus kopā sauc, ventiņ mājas sēka zvan. Kopā tu un kopā es, visi vienā kopā mēs, kopā tu un kopā es, ventiņ mājas ģimene. Artu Zaņš, Tatjana Zaksa-Ganska, Inžodziņš, Kurzemes televīzija.